Latvijas Komercbankām varētu nākties turpmāk valsts budžetā maksāt lielāku ienākumu daļu nekā līdz šim. Iespaidīgie peļņas rādītāji apvienojumā ar kūtro kreditēšanu pamudinājuši politiķus no pārrunām ar bankām pievērsties radikālākām pārliecināšanas metodēm nodokļu izmaiņām. Finanšu nozara gan brīdina, ka tādā gadījumā bankas kreditēs nevis aktīvāk, bet tieši otrādi. Un turpina Aneta Bērtole. Eiropas centrālās bankas īstenotā cīņa ar inflāciju, ilgstoša procentlikmju paaugstināšana, redzama ne tikai augošajos ikmēnešu maksājumos bankai par dzīvokli vai auto, bet arī jaunākajos Latvijas bankas aprēķinos par Komercbanku peļņu gada pirmajā pusē. Sešu mēnešu laikā nopelnīti teju 336 miljoni eiro, un tas ir ne tikai 2,5 reizes vairāk nekā iepriekšējā gada pirmajos sešos mēnešos, bet vairāk nekā visā 2022. Gadā kopā. Latvijas bankas publicētie aprēķini tika pamanīti arī tepat blakus Rīgas pilī, kur valsts prezidents uz tikšanos aicināja finanšu ministru. Rinkevičs sarunā paudis, ka sagaida rīcību attiecībā uz kreditēšanas nosacījumiem gan nākamajiem, gan jau esošajiem banku klientiem. Un finanšu ministrs apliecina, ilgstošās sarunas ar bankām nav devušas rezultātu, tāpēc rīcība būs. Valstī ir savas fiskālās vajadzības. Mēs redzam pie pieaugušu peļņas krītošu nodokļu masu, ko maksā bankas. Nu, es domāju, ka ir pamats valdībai rīkoties. Vienošanos varētu panākt jau rīt nodokļu darba grupā, kur uz galda kā viens no diviem variantiem ir arī Lietuvas ieviestais virspeļņas jeb solidaritātes nodoklis. Latvijas banka gan kā konkurētspējīgāku izceļ Igaunijas pieeju, kas nozīmētu izmaiņas kopējā uzņēmuma ienākuma nodokļa regulējumā. To var darīt gan plašākam nozarēm, gan konkrēti tikai finanšu sektoram. Tā nu būs politiķa izšķiršanās. Bet pēc būtības tas nozīmētu lielāku nodokli bankām? Tas būtu lielāks nodoklis bankām, jā, bet tajā pašā laikā tas būtu stimuls dividendžu izmaksai. Tiesa, lai arī abi minētie risinājumi ļautu pārdalīt daļu banku peļņas, tie nekā neietekmētu augošos kredītņēmēju ikmēnešu maksājumus. Valsts nevar iejaukties banku un viņu klientu attiecībās. Bet netik piesardzīgs kā šarādens ir viņu partijas biedrs un Saimes budžeta komisijas vadītājs Jānis Reirs. Viņa prāt, bankām mainīgo Euribor likmi nevajadzētu piemērot vispār, ja aizdodamie līdzekļi jau bijuši pieejami, nevis tos nācies jau pie paceltām likmēm, dārgi aizņemties no Eiropas centrālās bankas. Tad bankām ir jāsauc šīs likmes savos vārdos. Papildus procentu likme attieksmei pret Latvijas valsti. Vai papildus procentu likme attieksmē pret Latvijas uzņēmējiem. Tā būtu patiesība un taisnība. Mēs aicināsim izpildvaru, gan arī uzraugošās institūcijas meklēt risinājumu un veidot formulu, kā var bankām šo virspeļņu paņemt no bankām daļēji un novirzīt vismaz to cilvēku atbalstam, kuriem ir hipotekārie kredīti. Bankas uzsver, peļņas rādītāji jāskatās ilgtermiņā, nevis viena gada griezumā. Ja tu nekompensē zaudējumus, tad tev faktiski arī nav tiesības atņemt peļņu, tad, kad tā rodās. Mēs nelikām attiecīgi piemaksāt mūsu privātpersonām klientiem par naudas turēšanu bankā, lai arī mums bija šīs negatīvās likmes un mēs par to maksājām. Arī Lietuvas kolēģi ir pauduši, ka viņi vērsīsies Satversmes tiesā apstrīdot šo normu. Asociācija arī brīdina, ka banku peļņas samazināšana atturēs tās no aktīvākas kreditēšanas, kas būtu pretējies tam, ko vēlas politiķi. Aneta Bērtole, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.